Politiķi atzīst, ka no nekustamā īpašuma nodokļa palielināšanas nākamgad izvairīties nevarēs. Tas ir arī viens no starptautisko aizdevēju ieteikumiem. Taču nodokļa likmes zemē un dzīvojamām mēkām ir tik augstas, ka daudzi jau šogad nespēja nomaksāt obligātos maksājumus. Vairāk stāsta Liena Barisa. Diāna ar ģimeni dzīvo Jūrmalā, lai gan valda priekšstats, ka šajā kurorta pilsētā var mājot vienīgi turīgi ļaudis, kas īpašumu iegādājušies par dārgu naudu. Tāpat kā daudziem vietējiem, Diānas ģimenei šeit ir dzimtas saknes. Tas ir vīra īpašums, jā, viņam piederēja viņas mammai, jā, mēs apricējamies. Un, nu, mēs sen jau šeit dzīvojam vairāk kā 10 gadus paši, jā, agrāk dzīvoja viņa mamma. Taču īpašuma nodokļu sloks kļuvis nepanesams. Zemes nodoklis šogad vien izrādījies 1300 latu liels. Tā kā šobrīd strādā tikai Diānas vīrs, tas ir ievērojams robs ģimenes budžetā. Otrais bērniņš ir maziņš, 3 gadiņi tikai sāk iet dārziņā, es meklēšu savu kaut kādu darbu. Nu, vai es atradīšu tādu darbu, lai viņa apmaksā tikai mēnesi zemes nodokļu, tas ir jautājums. Ja nodokli palielinās arī nākamgad, Diāna atzīst, nāksies domāt par īpašumu pārdošanu, jo galu galā pieauga arī komunālie maksājumi. Par situāciju satraucas arī citās pašvaldībās. Turklāt, ja šogad grūtāk klājās tiem, kam ir lielas zemes platības, nākamgad ievērojumi varētu pieaugt nodoklis arī dzīvojamām ēkām. Šobrīd nodokļa likme zemei ir 1,5% no kadastrālās vērtības, bet dzīvojamām ēkām no 0,1% līdz 0,3%. Taču nākamgad arī to varētu palielināt līdz 1,5%, tātad pat 15 reižu. Tad Jūrmalā individuālo māju apbūves sektorā nodoklis būs apmēram no 500 latiem līdz 5000 latiem, kas, protams, normāli mājasemniecībām nav samaksājums. Pašvaldībās uzsver nodokļu aprēķināšana, ņemot vērā tikai zemes dienesta noteikto kadastrālo vērtību, kas turklāt noteikta traknajos gados, jau pašos pamatos nav pareiza. Ir, teiksim, jāmaksā par hektāru zemes, nu, ap 1500 latu nodoklis gadā, ko reāli pļava. Arī mēs nevaram izmainīt šim zemes gabalam lietošanas mēķi, jo esošie MK noteikumi to neparedz. Mēs arī starptautiskā valūtas fonda misijai demonstrēja, ka, teiksim, kadastrālās vērtības pussagrūšām, nodegušām ēkām ir faktiski lielākas nekā dzīvošanai piemērotām un samērā labām ēkām, ja? Par ko ļoti brīnījās, bet tā sistēma viņa jau nav labota. Ja nodokļi parādi ir lieli, īpašumu tā saimniekam var arī atsavināt. To gan cenšoties nedarīt. Mēs esam bijuši lojāli, jo tie ir mūsu iedzīvotāji. Mums ir jāmēģina sakārtot sistēmu, lai iedzīvotājiem nebūtu piespiedu kārtu īpašums jāatsavina, un lai viņš varētu dzīvot šajā teritorijā, kurā viņš ir iesācis dzīvot. Pašvaldības savienībā jau tagad apspriež iespējamos risinājumus, kā sakārtot sistēmu, taču lēmumi būs atkarīgi no nākamās valdības. Finanšu ministrijas aprēķina liecina, ka palielinot nekustamo īpašuma nodokli, valsts budžetā papildus varētu iegūt 65 miljonus latu. Liene Barisa, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.